Čau, es priecājos, ka tu esi pievienojies šodienas video un parunāsim par satura stratēģiju. Jo es ikdienā tiekos ar profesionāļiem un ļoti bieži dzirdu to, ka ir ļoti grūti sākt veidot saturu. Nerunājot jau par to, ka izpausties ar dažādiem satura formātiem un publicēt saturu dažādos kanālos. Varbūt sāksim tad ar pamatiem. Kas būtu tas pieejams, kas palīdzētu tev atspērties un saprast, kā tad sagrupēt tās domas galvā, ar ko sākt un kā nebaidīties sākt un vienkārši sākt publicēt. Runāšu arī ar sevi. Mani sauc Ieva Drāzniece, esmu LinkedIn stratēģijas biznesa partnere un palīdzu profesionāļiem un uzņēmumiem ikdienā izveidot uzticamas, mērogotas attiecības ar savu auditoriju un saņemt atgriezenisko saikni. Nu, lūk, un par to arī tad šodienas tēma. Ar ko tad sākt? Un patiesībā tavs saturs, tava satura stratēģija var likties kā tāds liels zilonis, ka nezinu, kā viņu dabūt cauri atslēgas caurumam, bet patiesībā jau viss ir daudz vienkāršāk. Citreiz ir vajadzīga palīdzība, citreiz ir vajadzīgs kāds padoms, kāda struktūra, kā tu vari tās domas sagrupēt, sadalīt, saprast, saprioritizēt un sākt publicēt. To tad arī kopā izdarīsim. Nu, lūk. Un te aprunāsimies par tavu saturu, par tām idejām, kas tev nāk prātā. Un iedomāsimies, ka viens virziens ir viens zilonis, bet tam zilonim var būt tādi maziņi dažādi zilonīši, kā tāda ģimene, kas tajā ziloņa saimē ietilpst. Nu, pieņemsim, viens no taviem lieliem ziloņiem varētu būt tavs aktīvs, veselīgs dzīvesveids, tava pieeja tādai ilgtspējīgai domāšanai, rūpēm par savu veselību, par savu fizisko aktivitāti, par to, kā tu atpūties, par to, kādu literatūru tu lasi, kādu sporta veidu tev interesē, kā tu plāno savu dienu, kurā brīdī tev ir soļi, kurā brīdī tev ir miegs, kurā brīdī tev ir sabalansēts uzturs, kas ir tie izaicinājumi, ar ko tu esi saskāries. Varbūt tu esi pēdējā laikā kvalitatīvi samazinājis lieko svāru, varbūt tu esi sācis apgūt kādu jaunu sporta veidu vai arī apmeklēt sporta zāli. Un varbūt sākumā tās bija 20 minūtes, kad tu vari izturēt, tad pēc mēneša tas jau bija varbūt 40 minūtes, ko tu vari izturēt, un tagad jau pēc dažiem mēnešiem, pieņemsim, tā jau ir stunda, ko tu kvalitīvi darbojies sporta zālē, bet pirms dažiem mēnešiem tu pat nebūtu iedomājies, ka tu to vari. Vai arī, pieņemsim, sākot piedomāt pie savu uztura, varbūt pirmie soļi tev bija padomāt par makrogrupām, par lielajām uzturvielu grupām, pēc tam pamazām tu sāk arī iedziļināties, ka ir mikroelementi, dažādas minerālvielas, teiksim, tev veidojās tā izpratne, tu pamazām to arī ievies savā dienā, vai arī, pieņemsim, priekš tevis ir kaut kas jauns, ka tu sagatavo ēdienu mājās un dodies uz darbu, teiksim, vai arī pat, ceļojumās, tev līdz uz lidmašīnu ir savs sagatavots ēdiens. Nevis tu, teiksim, paļaujies uz kaut kādām kafejnīcām, kas ir darba vietā, vai arī uz kaut kādām bulciņām, ko var nopirkt lidostā. Nu, tā kā tie leņķi var būt ļoti daudz iekš tava ziloņa, bet tos mazos zilonīšus arī ir vērts piefiksēt, aprakstīt, teiksim, izcelt tās apakštēmas, tos virzienus, lai tev tas zilonis ir tāds skaidrs, ok, veselīgs, aktīvs dzīvesveids manā dzīvē ir vērtība, un tas ietver šos punktus. Teiksim, tu viņus vari tādā veidā arī aprakstīt. Un šie lielie ziloņi tev var būt vairāki, bet galvenais, ka tu identificē, ok, šī tēma man ir svarīga, šī ir tēma, kas mani paši iedvesmo un par ko es pats daudz lasu, interesējos, skatos, un viss, kas ir svarīgs tev, ir svarīgs arī tavai auditorijai. Šis ir kļūdains pieņēmums, kad tu domā, ka tas, kas ir svarīgi tev, tās ir privātas lietas, un tas jau ne uz vienu neatiecas. Bet nezinu, kāpēc tieši no citu cilvēku pieredzēm, emocijām, kādiem, teiksim, uzvaras stāstiem, kādām personīgām pārmaiņām mēs visvairāk iedvesmojamies un pieņemam lēmumu arī spērt savus soļus. Un tieši tāpēc personīgs saturs, arī šāda, teiksim, kādu no tavām vērtībām, veselīgs, aktīvs dzīvesveids, vai tā varētu būt ceļošana, vai tas varētu būt kāds hobijs, vai tas varētu būt, teiksim, tavi kursi un personīgā attīstība, kā tu apmeklē dažādas nodarbības, kursus, lekcijas, audiogrāmatas, lasi grāmatas, klausies audiogrāmatas,
podkastus, viss, kā tu izglītojies un pilnveidojies. Tas arī var būt viens no šiem lielajiem ziloņiem. Un tādā veidā vienkārši tu vari identificēt tās tēmas, kas tev ir tās galvenās, un arī identificēt tās apakštēmas, kas zem katras no šīm lielajām tēmām tad nāktu apakšā. Nu, lūk, un mēs esam nonākuši pie punkta, kur tu esi identificējis savas lielās tēmas. Viņas var būt 1, 2, 3, 4. Tas ir kāds profesionāls, personīgs. Tiešām šie leņķi var būt ļoti dažādi, bet tās ir lielās tēmas, kas tev ir svarīgas, kur tev ir pieredze, kur tev ir zināšanas, kur tev ir emocijas, kuras tev ir svarīgas tēmas. Un, ja tev viņas ir svarīgas, noteikti viņas svarīgas vēl vismaz vienam cilvēkam. Tāpēc ir vērts dalīties, jo arī tu smelies iedvesmu. Un šī ir tā iespēja, ka tu vari dot iedvesmu kādam citam. Nu, lūk, tev ir vesela saime ar tēmām, ar apakštēmām, un tagad mēs varam tās visas smuki sagrupēt kopā. Nu, lūk, un te mēs redzam tavus ziloņus, tavas lielās tēmas un arī mazās apakštēmas, kā tos smuki izkārtot savā satura plānā, tā, lai nerodas panika, tā, lai ir komfortabli un tā, lai tu zini, par ko kad tu vēlies rakstīt. Numur 1 - satura publicēšanas biežums. To nosaka tikai tu un tu. Jo neviens nezina, kāds ir tavs kalendārs, kāda ir tava aizņemtība, cik lielas, teiksim, pūles emocionāli un arī laika ziņā paņems no tevīm satura radīšana. Tāpēc ir svarīgi, ka tu izvēlies to ritmu startam, kurš ir komfortabls tev. Pieņemsim, tas var būt vienreiz mēnesī. Mēneša pēdējā svētdienā tu raksti saturu. Vai arī tas var būt vienreiz nedēļā. Pieņemsim, tev iedvesma ir sestdienas rītos, tu paņem tēju, kafiju, un tas ir tavs brīvais rīts, kad tu vari rakstīt saturu. Tā kā šo te regularitāti, biežumu noteikti saskaņo ar sevi, lai tas ir godīgi par tevi pašu. Tālāk, kā tu izvēlējies tēmas? Atceries, tev ir vairāki lielie ziloņi, un tad tu izvēlējies, ok, par šo tēmu rakstīšu šonedēļ, par nākamo lielo tēmu rakstīšu pēc nedēļas, un tā tu sagrupē šīs tēmas, teiksim, nedēļu uz priekšu, mēnesi uz priekšu, pusgadu uz priekšu. Pēc tāda principa tu arī vari salikt satura plānu. Un, kad pienāk konkrētā nedēļa, un tu zini, ka tev satura plānā ir tēma A, tad tu izdomā, par kuru apakšpunktu tu gribi rakstīt. Pieņemsim, šajā gadījumā lielā tēma A, pieņemsim, veselīgs, aktīvs dzīvesveids, un otrais apakšpunkts varētu būt, pieņemsim, šīs sporta zāles apmeklējums. Šis princips, kas palīdzēja tev šo sporta zāles apmeklējumu nepamest, turpināt un gūt rezultātus un gūt gandarījumu. Un ka tu vari atskatīties, ka sākumā, teiksim, tās bija 10 minūtes, kad jūties komfortabli, pēc tam jau tas bija 20 minūtes, paiet, teiksim, pāris mēnešiem, tu jau jūties komfortabli veselu stundu, esot un strādājot sporta zālē. Un tas arī tāds ieraksts ir iedrošinājums citiem, ka galvenais ir sākt, spērt vienu soli, pēc tam likt klāt nākamo soli, un tā soli pa solim tuvoties savam mērķim, un atskatoties vienmēr gandarījums par paveikto un iedrošinājums iet tālāk. Piekrīt. Tā kā tādā veidā no sākuma noteikti iezīmē kalendārē, kas būs lielās tēmas, un, ja tu jau zini, tad tu vari iezīmēt arī šos te apakštematus, par kur tu katru reizi rakstīsi, un izveidot savu kalendāri kādam posmam uz priekšu. Tiešām šo te kalendāru pielāgo savam resursam, un tad esi godīgs pret sevi, un tad arī izdosies publicēt šo saturu un gūt gandarījumu un iedvesmu un motivāciju publicēt nākamo saturu. Un kas zina, iespējams, šāds te ritms tev iedod labu, komfortablu sajūtu, kad, hei, es varu savu ritmu padarīt raitāku un izveidot nedēļā, pieņemsim vēl vienu dienu, kad es publicēju saturu, un tādā veidā tu jau publicēji saturu nedēļā 2 reizes. Tieši tikai tu un tavs treniņš palīdzēs tev ieskrieties ar šo ritmu un šo ritmu piesātināt. Vairot un arī no viena kanāla pāriet jau uz nākamo kanālu. Tā kā viss sākas ar tavu resursu un viss izdosies. Nu, ar ko tad sākt? Galvenais ir sākt, vispār sākt. Un es ceru, ka šis vingrinājums tev bija noderīgs, lai sagrupētu savas domas uz papīra, saprast, kas ir tās lietas, kas tev pašu aizrauja, kas tev patīk, kurās tev ir pieredze, kurās tev ir zināšanas, un dalītos ar citiem.
sagrupējot šīs tēmas lielajās tēmās un palīdzot šīm tēmām izveidot jau aprakstu, šīs apakštēmas un ielikt sev ērtāk publicēšanas kalendārī. Un tajā brīdī, kad tev ir jāpublicē, tev vairs nav jādomā, un tev vairs nav iespēju atlikt un pateikt, ka tu nezini, par ko rakstīt. Jo tu esi izvēlējies gan lielās tēmas, gan aprakstījis apakštēmas, un esi jau ielicis šo publicēšanas kalendāru savā ikdienas dienas kārtībā, un tad tikai ķeries klāt un veido ierakstus. Atceries, prasmes veidojas no darīšanas. Nedarot un nerakstot saturu, tu nekad nevari iemācīties rakstīt. Un par to, kā rakstīt, kā noformēt saturu, to jau izrunāsim kādā no nākamajiem video. Es ceru, ka tev šī tēma bija noderīga un uz tikšanos jau nākamajos video šajā kanālā. Un uzaicinu tevi uz platformu LinkedIn, kur man var satikt visbiežāk. Šeit es esmu LinkedIn stratēģijas biznesa partners gan komandām, gan profesionāļiem. Bieži publicēju saturu, veidoju dažādas tiešraides un varu palīdzēt atbildēt uz taviem jautājumiem. Tā kā, ja satura publicēšana, satura stratēģija ir arī tēma, kas tev ir aktuāla, tad zini, ka saturu es publicēju regulāri un arī cīnos ar saviem demoniņiem. Un tāpēc noteikti būšu priecīgi iedrošināt gan tevi, gan tavu komandu satura stratēģijas izveidē un ieviešanā jau ikdienā. Man var arī satikt citos kanālos, kā jau tu zini, šeit YouTube, arī TikTok, arī Instagram un Facebook. Taču mēs varam tikties kanālā, kurš tev ir ērtāks. Un tiekamies jau atkal nākamajā YouTube video.